Jēkpilī atklāta rokdarbu izstāde no mūsu pūra lādes gobelēni sveces. Tajā apkopoti divi vietējo biedrību pārstāvi darinātie darbi dažādās tehnikās. Latvijas kaulu, locītavu un saistaudu slimnieku biedrības Jēkpils nodaļas biedri ikdienā Ada tamborē auš un pārzina vēl dažādus citus rokdarbu veidus. Nevalstiskajā organizācijā darbojas pārsvarā seniori. Ļoti īpaši man cilvēciņi ir. Tie jau ir seniori. 60 un plus. Vecākais mums ir 89 gadi vakar palika, un pārējās ir kaut kur pāri par 70. Biedrība domāta ir cilvēkiem ar kustībām, kas ir pazaudējuši pēc infarktiem, insultiem, un vienkārši tas, ko mēs taisam, mums ir domes atbalstītie projekti, un tie ir tapuši praktiski pēdējie 8 gadi. Darbu darināšanā tiek izmantoti lietoti džīnsi un citi tekstili izstrādājumi, tāpat arī avīzes un citi veci materiāli, tādējādi dodotiem otro dzīvi. Tur karājās puzurs no vecajām pavadzīmēm, un viņš izskatās kā klūgas, un pirmais, ko cilvēks saka, tās ir klūgas. Nē, tās nav klūgas, tas ir papīrs. Reklāmas ārās viest nevajag. Ieguldot laiku, enerģiju un labās domas, top zeķes, cimdi, šāles, cepures un daudz kas cits. Es veikalā nopirku cilpu dziju, nu, man arī meita uz to pavedināja, un kad nu vajag pamēģināt, kas tur sanāk. Nu, un tad YouTube sākam skatīties, ko no tās dzijas var izveidot. Pirmais, ko mēs ar meitu kopā uztaisījām, segu. Nu, ļoti mīksta, iepatikās gan meitenei, gan man iepatikās. Nu, tālāk jau radās tad ideja bērniem atkal, tad man... Mazdēliņam nāca ideja pledu uztaisīt, nu, un arī pēc tam jau tad pārējais, tak skatījāmies, ko vēl var uztaisīt, un tad jau arī radās cepures, šalles, apaļšalles, ausas sildītāji. Savukārt Ņina darina zaķīšus, cālīšus un citus dekorus. Man ļoti patik tamborēt, un es vairāk ņemu no interneta skatos, un Valija māca. Arī tamborēt. Nu, es atpušus, kad kaut ko daru. Izstādē var aplūkot arī biedrības cerību sala darbus. Pašvaldības atbalstītā projekta laikā tapušas sveces, bet cerību salas biedri darina arī citus rokdarbus. Īpašu pievienoto vērtību šiem darbiem dod tas, ka tos veidojuši bērni un jaunieši ar smagām slimībām. Tie ir ļoti īpašie bērniņi, jo viņi ir ar smagiem funkcionāliem traucējumiem, gan garīgā attīstībā, gan kustību traucējumi. Nu, rociņas viņiem strādā, dažiem pat rociņas lāga nestrādā, bet darbiņus viņi var veidot ar savu asistentu palīdzību ļoti, ļoti skaistus. Šiem bērniem un jauniešiem rokdarbi ir kā terapija. Tie palīdz viņam trenēt sīko motoriku, attīsta domāšanu un koncentrēšanās spējas un palīdz labāk uztvert krāsas. Darba rezultāts pašiem darinātājiem ir liels pārsteigums. Viņi, teiksim, šodien uzlieto sveci, viņi nevar sagaidīt, kad viņu jāņem ārā, jo viņu izņemt var tikai nākošajā dienā, tai svecei ir jāsastingst. Un tad viņi priecājas, kad tās sveces iznākošas ir tik dažādas, jo tur veidojas dažāda krāsu gamma. Mēs esam iemācījušies no divām, trim krāsām salikt pavisam neiedomājamas krāsas. Rokdarbu izstāde no mūsu pūra lādes gobelēni sveces būs skatāma līdz 30. aprīlim, un tā būs pieejama Brīvības ielā 126 no pirmdienas līdz ceturtdienai no 10:00 līdz 13:00.